Piedaloties Izraēlas vēstniecības pārstājiem, Daugavpilī bijušajā ebreju kapu vietā tika atklāts piemiņas akmens. Šajā teritorijā tagad vairums iedzīvotāji dodas atpūsties, taču savulaik te atradās ebreju kapsēta. 20. Gadsimta 70. Gados vietējā vara to nolēma izpostīt. Tāds bija vietējās varas lēmums. Tajos gados tika runāts, ka šeit būs dzīvojamais rajons, un šeit tiks iznīcinātas visas kapsētas, taču iznīcināja tikai ebreju, varbūt no vienas puses tāpēc, ka tā bija tuvāk pilsētai, vai no otras puses ebreji traucēja attīstīties sociālismam. Daļa no apglabātajiem tika pārvest uz citu kapsētu, taču, ja notiek būvniecības darbi, te par savulaik esošajām kapu vietām var atrast nevienu vienu liecību. Arī veidojot piemiņas pamatni, tika izraktas divas kapu plāksnes. Kā savā uzrunā atzina Izraēlas vēstniecības pārstāve, ebreju tautas pienākums ir sargāt piemiņu par tām kopienām, kuru vairs nav. Daugavpili bija liela un plaukstoša ebreju kopiena, kas pasaulē deva tādas izcīlas personības, kā rabīnu Kuku, modernu ivrīta pamatlīcēju Ben Jehudu, izcilo režisoru Solomonu Mihoilsu, pasaulē vienu no pazīstamākajiem gleznotājiem Marku Rotku. Mums ir daudzi, kurus atcerēties un ar kuriem lepoties. Arī Daugavpilī dzīvojošajiem ebrejiem piemiņas plāksne apliecina, ka līdz cilvēkiem pagātnes notikumi raugoties no tagadnes skatu punkta nav atbalstāmi un saprotami. To, ka šeit atzīmē mirušo piemiņu, tas ir pozitīvi, un dvēseli priecājas, un kad dvēseli priecājas, tas jau ir labi. Tas ir piemiņas akmens aizgājušajiem un atgādinājums dzīvajiem, jo ebrejiem pieņemts, ka cilvēks nomirs, paliek tukšums, taču tukšumam nav jāpaliek, tas tiek aizpildīts ar mūsu atmiņām. Atmiņas vienmēr materializējas. Šajos piemiņas akmiņos mēs šodien pēc ebreju tradīcijām esam rīkojušies pareizi. Tas lai ir Izraela bērniem par piemiņu tā kunga priekšā. Šie vārdi būs kā atgādinājums ikvienam parka apmeklētājam zināt vēsturi un mācīties no tās kļūdām.